centimetri, ne jau Jānim metālā, nu, tas tēm celiņš 16 centimetri. Un tur ir toksa 2 metri, un arī ne Jānim, bet platformas augstums, apmēram 2 metri, viņš vairāk. Maši... Oho! Oho! Dansu kungi! Jānis Lācis! Abalsī! Super! Ok, Dugali, kur tu paliki? Kur viņš pazuda? Re, kur ir? Ok. Kur tu tur? Jau meiteris uz bosiņu vēl? Ok, labi. Kur? Vien maskā? Ok. Skatāmies, viens maziņais nav, ja tūdien izpildījumā. Opa! Starp citu, ja jūs esat kādreiz Rīgā, Dāvis šatāt braukājis pie brīvības piemērktajā laukumiņā, tā kā nu, noteikti varat satikt viņu arī kačā savu skiļu. Abalsī! Joho! Dāvis! Super! Saldus, jā? Kā saldu to dara parādi, jā? Ok, ar apbalsiem Lauris Gulbīgs saldājs no saldu! Oho! Lietiņš! Jau! Nu ko, es domāju, ka mēs veiksmīgi esam nonākuši līdz mūsu šova noslēgumā.